Dažas uzlādes stacijas eksploatācijā ir vairāk nekā gadu un aizvien nav ne reizi izmantotas. Izvēlētais izpildījums nav atbilstīgs arī valsts nostādēm šādu tīklu attīstībā, jo izmantota tikai ātrās uzlādes funkcija. Turklāt lielā daļā izveidoto staciju ir iestatīta mazāka jauda nekā iekārtas nodrošina. No ātrās stacijas pamata funkcija ir ātri uzlādēt automašīnu. Par ātri mēs runājam tiešām par dažām minūtēm, nevis stundām. Kas notiek parasti pie birojiem, ir mašīnas stāv stundām ilgi. Līdz ar to pašu rezultātu, tiešām, ja vajag tik daudz šo staciju, varēja sasniegt ar ievērojumu mazāku līdzekļu ieguldījumu, apmēram 300 tūkstoši ieguldot. Tas ir vismaz 10 reizes mazāk nekā jau tikai ieguldīts un varēja ietaupīt 2,7 miljonus eiro. Turklāt ne visos izveidotajos punktos ir iespēja iedot tik daudz elektroenerģijas, lai pietiktu jaudas ātrajai uzlādei. Kontrole saskatījusi problēmas arī iepirkumā. Salīdzinot ar citiem iepirkumiem, šajā bijušas ievērojami augstākas prasības pretendentiem un tas radīs priekšrocības vienam konkrētam. Ņemot vairāk kādas iekārtas tieši tikai izmantotas, ka tas ir bijis tāds savējo fiksais projekts, nevar neko apstiprināt, protams, šajā sakarā, bet no malas tā vismaz izskatās. Izmantotās iekārtas ir novecojušas, uzsver Menziņš. Zemkopības ministrs Armands Krauze uzsver, ka atbildība par projektu ir tā laika ministrijas vadītājam, kā arī šis projekts parādījies pēkšņi pēc tam, kad netika apmierināti citi ministrijas pieprasījumi. Vadīja ministrija Kaspars Gerhards, te pašā laikā publiskā telpā ir izskanējusi informācija, ka uzvarētājs ir pastarpināti pieder Rihardu Kola māsai. Turklāt vienā un tajā pašā iepirkumā bija gan tīkla plānošana, gan izbūve, kas citos gadījumos notiek atsevišķi. Valsts kontrolē ir divas versijas. Šis projekts vainu parāda milzīgu nekompetenci vai negodprātīgu rīcību. Mēs materiālus sniegsim iepirkumu uzraudzības birojām un ģenerāla prokuratūrai. Arī pašreizējais zemkopības ministrs uzdevis veikt dienesta pārbaudi. Bijušais ministrijas valsts sekretārs saka, projekts neracionāls izskatās tikai tagad, un zaļā kursa plāniem tas ir vajadzīgs. To visu vēl var risināt vai glābt, kad šīs stacijas ir pieejams ne tikai zemkopības resoram, kā viņš kā projekts tika ģenerēts vai taisīts. Tam jābūt pieejamam visai publiskajai pārvaldei un, es teiktu, pat iedzīvotājiem. Ministrijai ar valsts kontroli par to pašlaik jau notiek sarunas, bet visiem iedzīvotājiem gan stacijas nebūs pieejamas. Krauze teica, ka tas nebūtu pareizi, ja zemkopības ministrija tagad sāktu tirgot elektroenerģiju. Artūrs Olševskis, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.